aicināsim vēstures doktoru Mārīti Jakovļevu, kura vēl detalizētāk mums pastāstīs par Kurzemes Zemgales hercogistes bēru tradīcijām, arī analizējot rakstītos avotus. Un es pieņemu, ka Brants arī jums nav gājis secen, un noteikti, ka parādīsies arī vēl daudz citu avotu, par kuriem iepriekšējais runātājs neko neminēja, tā kā patīkam klausīšanos. Labdien! Man ir liels prieks būt šeit un runāt tādā ļoti interesantā konferencē, jo šī tēma nāve un bēres un bēru tradīcijas, tā ir ārkārtīgi interesanta, ja kā jau muzeja direktori bija minējis, to tiešām var skatīt no dažādiem aspektiem, no sociāla antropoloģiskā, no vēsturiskā, no mākslas vēstures un tā tālāk un tā joprojām. Un arī jau tādu nelielu ievadiņu tātad sniedza iepriekšējais referāts. Kurzemes hercogistē bija gan greznība, gan pieticība, un ārkārtīgi interesanti tiešām lasīt rakstītos avotus, kas šajā gadījumā, teiksim, ir ne tikai Branta piezīmes, protams, jo tās attiecās uz hercogu bērēm un hercogu, teiksim, svarīgākajiem notikumiem, bet par vienkāršo ļaužu tradīcijām, par arī muižnieku tradīcijām, vairāk vēsta Kurzemes baznīcu vizitācijas, kā arī dažāda veida dokumentācija, kas atrodama gan, teiksim, ar Kurzemes baznīcu saistītos dokumentos, gan arī hercoga rīkojumi, jo tad, kad dibinājās Kurzemes hercogiste, tātad 1561.62. gads, tas ir laiks, kad Livonija sabrūk Livonijas kara gaitā, jā, tātad iepriekšējā viduslaiku iekārta sabrūk, rodās jauni valstiski veidojumi, un proti Latvijas teritorijā tā ir Kurzemes un Zemgales hercogiste, kas, lai gan ir vasaļa atkarībā no Polijas Lietuvas karaļa, jā, kas ir katoliskais valdnieks, Kurzemes un Zemgales hercogistē par valdošo baznīcu un par valdošo konfesiju kļūst luterisms. Tātad tiek veidota pavisam jauna baznīcas organizācija, un atšķirībā no viduslaikiem, kad šī katoļu baznīca Livonijas teritorijā bija, kā saka, valdošā organizācija, faktiski tātad katoļu prelāti un ordenis, kas bija katoliskas organizācijas, tie bija arī laicīgi valdnieki. Tagad nāca lielas pārmaiņas, un tātad pēdējais ordeņa mestrs Gothards Ketlers, kļūstot par pirmo hercogu, paliek par laicīgu valdnieku, un viņš ir arī šīs luteriskās baznīcas galva. Ja, jo luteriskajās zemēs šo konfesiju politiku un to valdošo reliģiju tātad nosaka zemes valdnieks. Un Kurzemes hercogistē, kā jau es minēju, tātad hercogs ir baznīcas galva, bet reliģiskajās lietās viņam kā galvenais, ja varētu teikt, viņa vietnieks ir Kurzemes baznīcas superintendents, jā, kurš tad ir, kā saka, konsistorijas priekšsēdētājs. Konsistorija tā ir svarīgāko mācītāju sapulce, kurā piedalās arī laicīgas personas, un, teiksim, Kurzemes hercogiste, tas ir arī hercogistes kanclers, kurš nosaka daudz ko konsistorijā. Tātad šīs lietas tiek noteiktas kolektīvi garīgo un laicīgo amatpersonu starpā. Un, ja mēs paskatāmies uz šiem baznīcas vizitāciju dokumentiem, tad mēs redzam, ka protams, tās visas darbojās uz Kurzemes un Zemgales hercogistē 1570. gadā izstrādātā tā saucamā baznīcu nolikuma un arī tā saucamās baznīcu reformācijas. Tātad šie ir tie divi galvenie dokumenti, kas tiek izstrādāti Gotharda laikā, kuru galvenais autors ir Kurzemes superintendents Aleksandrs Einhorns tajā laikā, kuram palīdzēja arī tā laika kanclers. Un kas arī tiek pieņemts Landtāgā, jeb Kurzemes muižniecības kopsapulcē, ja, kas, faktiski, kas ir analoga mūsdienu Saeimai, kur piedalās tātad, tajā laikā gan tikai muižnieku kārtas personas, un kas pieņem arī svarīgākos likumus, kuri attiecās tad uz visu valsti. Un, kā jau es minēju, tātad šis te ir pamatlikums, bet tajā nav izstrādātas detaļas,
kuras tad pēc tam tiek izstrādātas baznīcu vizitāciju laikā. Jā, tātad tiek noteikts, ka periodiski superintendentam kopā ar kancleru vai kādiem citiem nozīmētiem deputātiem, teiksim tā, ir jāvizitē katra baznīca un katra draudze, jāpārbauda, kādā veidā tur tiek organizēts gan dievkalpojumi, gan arī darbs ar draudzi, un arī kādā veidā norisinās šīs baznīcu ceremonijas. Un līdz ar to, ja mēs skatāmies šīs baznīcas vizitācijas, katrai baznīcai ir tā kā šis kopīgais pamats, bet ir arī nelielas atšķirības. Teiksim, ja mēs runājam par baznīcu taksēm, tā saucamajām, jā, kas nosaka maksu par vienu vai otru pakalpojumu, tieši arī par bērēm, piemēram, jā, tātad šī maksa atšķirās dažādās baznīcās, nu gan ne ļoti būtiski, jā, bet ir atšķirības, tāpat ir vēl tur dažas nelielas atšķirības noteikumos. Bet atgriežoties pie Kurzemes hercogiem, jāuzsver, ka mainoties tātad šai te valsts iekārtai, mainās arī attieksme pret varu, attieksme pret valdnieku, kāda tajā laikā ir arī visā Eiropā, un šajā laikā tieši ceremoniāls ieņem ārkārtīgi lielu nozīmi gan visas sabiedrības, teiksim, tādā disciplinēšanā, gan arī šīs te varas reprezentācijā ne tikai saviem pavalsniekiem, bet arī kā apkārtējām valstīm. Un atgriežoties pie hercoga Gotthārda, hercogam Gotthārdam bija viņa mūža laikā sastādīti vairāki testamenti. Pirmajā testamentā, kas tapa 1573. gadā, hercogs Gotthārds bija noteicis, ka viņš ir jāapglabā bez lielām ceremonijām, bet tā kā ar kristietim pienākošām, bet ne pārāk graznām ceremonijām, Kuldīgas baznīcas draudzē. Kuldīgas draudzes baznīcā, jā, tātad Katrīnas baznīcā, kur tātad bija arī paredzēts ierīkot šīs hercoga kapenes. Bet laika gaitā izkristalizējās ideja, acīm redzot, par to, ka Jelgava tomēr būtu ērtāka tieši hercogistes galvenās rezidences statusam, un mēs zinām, ka tātad 1582. gadā ierīko šīs kapenes Jelgavas pilī, kas arī nozīmēja to, ka Jelgavas pils kļūs par galveno Kurzemes hercogistes rezidenci. Jā, tātad tieši kapeņu esamība ir tā, kas nosaka šīs pils nozīmību, kādas dinastijas vēsturē. Un savā pēdējā testamentā, jā, tātad, kur jūs redzat šo te grezno pirmo lapu, jā, hercogs Gotthārds nosaka, ka viņš ir jāglabā jau tātad Jelgavas kapenēs. Kā mēs zinām, tad attiecīgi arī pēc tam tika pārnesti viņa mazgadīgi mirušo bērnu mirstīgās atliekas. Un katrā hercoga testamentā faktiski visi hercogi uzsver to, ka viņi ir jāglabā bez liekas, kā mēs sakam, pompas, ja nevis tā, kad, tas ar nozīmi bez liekas greznības, pieticīgi, kristīgi, kā to prasa arī luteriskā ticība, kurai, kā mēs labi zinām, galvenā ir attieksme, ka galvenais ir Dieva vārds, galvenais ir cilvēka attieksme pret Dievu, jā. Nav vairs baznīcai tik ļoti noteicošais šis te ietvars, bet tas ir tas viens, un tāpat laikā, ja kā es minēju, šis te ceremoniāls ir ārkārtīgi svarīgs, līdz ar to, lai arī hercogi prasa šo te pieticīgās bēres, ja tās nekad nav tādas. Un tieši tas pats notiek arī visā Eiropā, vismaz, teiksim, vāciski runājošajā telpā. Mēs redzam, ka šie te testamenti, viņi faktiski apmēram top visiem tā kā pēc vienas formas. Jā, šī te prasība man lūdzu apglabāt bez pompas un bez greznības, jā, bet tāpat šīs te bēres, jā, kā mēs arī redzējām iepriekšējās referāta laikā šajās te bildēs, jā, ir ārkārtīgi greznas. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi ne tikai, jā, tā tad parādīt šo te
greznība, ka mēs esam valdnieki, bet tas nozīmē reprezentēt arī šo te varas pārmantojamību. Karalis ir miris, lai dzīvo karalis. Jā, tad arī šī te ceremonija, kad valdnieks tiek apglabāts un jaunais valdnieks var sākt valdīt, jā, tas ir tāds svarīgs moments šajā te visā tā laika filozofijā. Un tāpatās arī šīs te sēras nav tikai šo te dalībnieku kā saka, lieta. Strādājot arhīvā, es uzdūros tādai ļoti interesantai lapiņai, kur bija uzrakstīts dzejolītis latviešu valodā, 5 panti. Spriežot pēc rokraksta un papīra, tas ir tapis 18. gadsimtā, bet acīm redzot, ka tas ir noraksts no kāda senāka dzejoļa, un šī te dzejoļa nosaukums ir Poramsātes ļaužu žēlošanās dziesma pēc savu pie Dieva aizsauktu mīļu cienīgu kungu Friedrihu von Kettleru. Jā, tātad tas ir sēras par aizgājušo Friedrihu Kettleru, ja, kurš ir miris 1642. gada vasarā un kura bēres notiek 1643. gada ziemā. Kopumā ir 5 panti. Un to bija paredzēts dziedāt, jā, tur arī attiecīgs meldiņš pierakstīts, pēc kuras dziesmas ir jādzied. Nu, es viņu visu nelasīšu, bet es nolasīšu 2 pantiņus. Ar grauži triektu, grūtu sirdi, mēs nākam šeit un bēdīgi. Dievs mūsu raudu balsi dzirdi, par ko mēs brēcam skumīgi. Tu esi pie sev atsaucis to kungu, kas mūs valdījis. Viņš bija mūsu tēvs it mīlīgs, ir gudris, prātīgs valdinieks. Nebija bargs, bet lēns un žēlīgs, un mūsu labais padomnieks. Tas nav vairs šeit, viņš aizgājis, mūsu bārenīšus atstājis. Nu, un tie pārējie 3 pantiņi ir apmēram tādā pat stilā. Jā, tā tad, tas, zināmā mērā, tas ir tāds arī pavalsniecības ieaudzināšanas moments, ja, kad mēs zinām, tajā laikā valda dzimbūšana, zemnieki, katrs ir padots savai muižai, savam muižkungam, bet šāda te žēlošanās dziesma, ja, kas tiek tātad piekopta baznīcās, tā audzina arī šo te latviešu cilvēku, ne tikai zemnieks, bet jebkurus latviešus par to, ka viņi ir arī tātad hercoga pavalsnieki, ka viņi ir valsts pavalsnieki. Un šī Pumpsātes muiža apskatāmajā laikā piederēja von Rummeliem. Rummeli arī bija vairāki tātad hercogu dienestā, ieņēma augstus amatus, bet tāpat laikā šī Pumpsātu baznīca piederēja pie Grāmstas baznīcas draudzes. Un savukārt Grāmstas baznīcu bija dibinājuši Noldes, ja, kas, kā mēs arī labi zinām, bija viena no lielākajiem Kurzemes hercoga opozicionāriem 17. gadsimta pirmajās dekādēs. Ja, tā kā šī te kopīgās sēras, ja, tas bija tiešām neatkarīgi no tā, kādas ir attiecības starp muižniecību un hercogiem, ja, bet tās bija valstiskas. Nu, un te mēs redzam tātad hercogs Friedrichs, sakot, krāsainais ir hercogs Friedrichs un tas melbaltais ir hercogs Jēkabs, un šie abi portreti kādreiz bijuši atrasti 20. gadsimta 30. gados Kuldīgas Rācnama bēniņos, ja, ko atradus pieminekļu valde. Šis te krāsainais portrets joprojām saglabājies līdz mūsdienām, tā ir, protams, 19. gadsimta kopija no kāda senāka portreta. Un savukārt šis hercogs Jēkabs ir saglabājies tikai fotogrāfijā. Un, cik es zinu, tad laikam hercogs Vilhelms atrodas pašlaik Rundāls muzeja krājumā no šīs te pašas sērijas. Un Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā vēl arī hercoga Gotthārda analogs portrets. Nu jā, bet runāja par to, ka tiešām hercoga Friedriha bēres ir, acīm redzot, vienas no tiešām visgraznākajām. Cik man ir gadījies skatīties šos te dokumentus, tad laikam agrākais šo te hercogu bēru
procesijas apraksts attiecās uz hercoga Jēkaba mātes hercogienes Sofijas bērēm, kuras norisinājās 1611. Gadā Kuldīgas pilī, jo tolaik, kad hercogiste bija sadalīta starp hercogu Vilhelmu un hercogu Frīdrihu, jā, tā tad bija šīs divas rezidences, divi galmi. Un nākamais tā tad ir hercogs Frīdrihs, kura vienu procesijas daļu jau mēs redzējām iepriekšējā referātā. Tas, acīm redzot, ir arī faktiski vienīgā procesija, kurā piedalījās arī zirgi, cik es teiksim, no saviem pētījumiem varēju saprast. Jo šis ir arī laikam vienīgais gadījums, kad hercoga mirstīgās atliekas tika iznestas no Jelgavas pils, jo hercogs Frīdriks nomira Jelgavas pilī. 4 dienas pirms bērēm viņa mirstīgās atliekas tika pārnestas uz pilsētu un ievietotas pilsētas Trīsvienības baznīcā. Un tad pēc tam, kad notika šīs īstās bēres, tad atkal šis svinīgais gājiens devās no Jelgavas Trīsvienības baznīcu uz Pils Trīsvienības baznīcu. Šīs abas baznīcas tika, kā saka, dēvēts Trīsvienības vārdā. Un līdz ar to hercoga Frīdriha tātad bērēs piedalījās ne tikai kājām gājēji, bet arī varēja zirgi izvērsties. Un jā, no hercoga Frīdriha bērēm arī saglabājies diezgan liels skaits dažādu veidu dokumentu, arī šie procesijas apraksti. Un viena no lietām, kāpēc šie apraksti un kāpēc šī procesija tika izstrādāta tik ļoti smalki un tik ļoti detalizēti un arī acīm redzot diezgan ilgstoši, jo hercogs Jēkabs tajā laikā kā Frīdriha mantinieks, bet viņš nebija tiešais mantinieks, viņš bija tātad Frīdriha brāļa dēls. Ja, kurš savukārt dzīvoja trimdā un kurš bija izraidīts un kurš bija atstādināts no varas un tikai smagā cīņā hercogam Frīdriham izdevās panākt to, ka viņa brālis un arī līdz ar to brāļa dēls tika atzīti atkal par hercogiem tādā 1633. Gadā, bet ar noteikumu, ka Vilhelms nekad neatgriezīsies atpakaļ Kurzemē. Un šajos gados no apmēram 1633. līdz 642. hercogs Jēkabs gan tika audzināts kā mantinieks, taču politiskā ziņā jutās diezgan nedroši, jo šajā laikā uz Kurzemes un Zemgales hercoga troni pretendēja arī Polija, Lietuva, bija pretenzijas, un līdz ar to hercogs Jēkabs tiešām, lai manifestētu to savu īsto varas, ka viņš ir īstais varas mantinieks, tā tad rīkoja tiešām ļoti graznas šīs bēres un arī tādā veidā, ka to redzēja ne tikai kā saka, iemītnieki, bet arī pilsētnieki, kā saka, plašas pilsētnieku aprindas. Un te ir viens no šiem variantiem saraksta bēru gājienam. Jā, tā tad pārsvarā hercogu bēru gājienu šīs gravīras mums ir saglabājušās Johana Kristofa Brocas pārzīmējumos, un šis nelielais fragmentiņš, kas ir saglabājies arhīvā vēl no oriģinālās gravīras, un tā, cik pēc dažām ziņām, tā ir bijusi apmēram nepilnus 4 metrus gara kopumā, jā, bet ir saglabājies tikai neliels fragments. Jā. Un, kā mēs zinām, arī hercogi, teiksim, tika glabāti ļoti dažādos laikos pēc viņu nāves. Nebija tā, ka hercogs nomirs, tad jau tur pēc dažām dienām viņu apglabā. Tas ir tāds diezgan liels izņēmums, parasti paiet vairāki mēneši, un pat dažkārt arī gadi. Jā, teiksim, hercogs Jēkabs, kurš nomira 1681. gada 31. decembrī, tika apglabāts 1683. gada 21. septembrī. Jā, tā kā attiecīgi tas laika periods. Taču jāsaka, ka šāda veida parādība, ka teiksim, no miršanas līdz oficiālajai apglabāšanai paiet vairāki
mēneši un pat gadi, jā, tā nav reta parādība, un sastopam arī diezgan bieži, un te mēs, piemēram, redzam tātad, kas arī vēl piedarās pie šīs tā laika kultūras, tie ir bēru sprediķi, kas tiek ne tikai lasīti baznīcā bēru laikā, bet arī pēc tam tiek publicēti. Un šie te ir Kurzemes superintendenta Heinricha Adolfi radītie un teiktie sprediķi Kurzemes zemgales hercoga kancleram Melchioram von Felkerzāmam, hercoga Jēkaba kancleram, ja, kurš ir miris tātad 1665. gadā, un tiek apglabāts 1667. gadā, un šī Melchiora brālim, jā, Heinricham Ludolfam von Felkerzāmam, kurš ir kritis karā Ukrainā 1655. gadā, bet kuru apglabā blakus brālim nākamajā dienā. Un ir arī interesanti, cik tad gari, teiksim, bija šie sprediķi, jo, ja mēs paskatāmies tekstu, tad vienam brālim tiek veltīts apmēram 70 lapas puses. Ir, protams, jautājums, vai viņi patiešām visu to arī lasīja, jo tur ir, kā saka, gan arī reliģiskās lietas, gan arī tiek izklāstīta visa biogrāfija. Jo Kurzemes baznīcas nolikumos tas principā netika noteikts. Ir zināms, ka Igaunijā bija noteikums, ka mužnieku šajās bērēs, bēru sprediķim, viņš nedrīkstētu ilgāk pa stundu. Pa Kurzemi, ja šādu ziņu nav. Ir teikts tikai pēc iespējas īsāk un būtu labi. Pie tam šie sprediķi tika noturēti vismaz muižnieku bērēs ne tikai baznīcā, bet arī muižā, jo parasti šo nelaiķi izvadīja no muižas uz bēru vietu baznīcā. Un tātad pirmā ceremonija notiek muižā, un pēc tam tad notiek gājiens, un tad notiek bērs baznīcā. Un, piemēram, šie Silnieku baznīcas noteikumi, jā, arī paredz tādu gadījumu, ka, piemēram, dažkārt jā, šis neapbedītais, oficiāli neapbedītais līcis, viņš tiek ievietots baznīcas velvēs, un tur viņš var atrasties zināmu laiku, kā mēs redzam, līdz gadam vai pat ilgāk. Un, piemēram, Jaunjelgavas draudzē bijusi sūdzība par kādu namnieku, kura bērns ir baznīcā atstāts neapglabāts 8 gadus, un neraugoties uz vairāk kārtējiem atgādinājumiem, šīs bēres kā nav notikušas, tā arī nav notikušas. Nav skaidrs, ja kāpēc tas iespējams, ka ir kaut kādas, kā saka, to aizkavē kaut kādas bēru izmaksas, jo kapa vieta, jebkura, teiksim, apzvanīšana, protams, mācītāja runas, tas viss maksāja zināmu naudas summu, un katrai baznīcai tā tad bija sava takse, jā, kura noteica, kas pa ko ir jāmaksā, un te pie tām atkarībā, vai tas ir pieaugušais vai bērns, vai tas ir muižnieks, vai tas ir pilsētnieks, vai tas ir draudzes loceklis, vai tas ir kāds, kā saka, ārpus draudzes, ja tur viss tiek sīki reglamentēts. Un šī naudas summa iekasēta. Un bēres kā tāds baznīcas viens no naudas ieņēmumu avotiem ir ļoti būtisks. Jo it īpaši, piemēram, pēc lielā Ziemeļu kara 18. gadsimta sākumā ļoti izplatījās tā saucamās klusās un naktsbēres, kur vienkārši, kā saka, pilsētnieki vai laucinieki vai vienalga, kas pa kluso aizgāja un noraka savus mirušos kapsētā, bez mācītāja, bez apzvanīšanas. Un jāsaka arī, ka arī šī parādība, tā nebija tikai lokāla parādība. Tieši tādas pašas nakts bēres ir bijušas izplatītas visā arī Vācijā, ja, un par to arī pat ir īpaši pētījumi. Un tad, protams, seko aizliegumi šādas bēres rīkot, bet tad arī ir, teiksim, noteikts, ka galīgi nabadzīgajiem bērs jārīko pa velti. Ja zemniekiem, teiksim, protams, šī takse ir stipri zemāka. Tāpat laikā, ja mēs par šīm ceremonijām runājot, tad pilsētnieki un muižnieki tiek apzvanīti ar lieliem baznīcu zvaniem, savukārt zemniekam pienākas mazais zvans. Un tāpat tās, teiksim, muižniekiem drīkst ilgāk zvanīt, ja zemniekiem mazāk ilgi. Es vēl vienu, kā saka, tādu ļoti interesantu piemēru, jo agro jauno laiku sabiedrība ir kārtu sabiedrība.
Un, protams, muižnieki uzskata, ka tas, kas pienāks viņiem, to nedrīkst darīt pilsētnieki. Pilsētnieki ir 721. gads, Renne ir arī muižnieku dzimta, bet tie ir Jelgavas tirgotāja dzimta. Nomirst viens Renne, viņu apzvana ar 2 stundām, kas ir, tā kā muižniekiem pienākās. Nomirst viņa dēls, un tā tad šī te māte rīko viņam tādas bēres, kā pat hercogiem ne. Mājās tiek uzrīkots postaments ar 4 pakāpieniem, kur tiešām tiek uzsvērts, ka pat hercogiem nav tik augstu šo te postamentu ar tik daudz pakāpieniem. Pēc tam viņš tiek iezākots smalki ar sarkanu samtu, apsistā zārkā, pa virsu tiek likta cepura ar dimantiem. Viņš tādā veidā, kā saka, arī ar procesiju tiek transportēts uz baznīcu. Un par to Kurzemes šie te muižniecība bija ārkārtīgi sašutusi. Un mēs arī redzam vairākos rīkojumos, piemēram, ka hercogs Jēkabs uzsver tas, kas pienāks muižniekam, nepienākas nevienam citam, un liek, piemēram, noņemt karogus, kas bija uzkārti kapteinim Bekeram, jo viņš nav dišciltīgais muižnieks, un līdz ar to viņam karogu karināšana baznīcā nepienāks. Katrā ziņā šādu gadījumu un piemēru ir ārkārtīgi daudz. Es te varētu runāt laikam visu dienu, jo tiešām tās ir ārkārtīgi interesantas tādas sadzīviskās lietas, kuras ir grūti tā kā savienot tādā vienā. Iznāk tā bišķiņ haotiski tas viss, bet katrā ziņā tas ir ārkārtīgi interesanti, jo arī, jo jūs vēlaties vairāk kaut ko uzzināt, palasiet arhīvu izdotos pilsētu policijas nolikumus, jo ļoti bieži šie te bēru noteikumi ir arī daļa no šo te tā saucamo greznības noteikumu. Es te tā ātri pārskriešu. Interesanti, Polijā ir šie izplatītie portretu zārki. Pie mums vienīgais, ko es atradu analoģiju luteriskajā, kā saka, tā ir Johanna Magdalēna, hercoga Ferdinanda atraitne, kas nomira Leipcigā apglabāta. Tātad ar portretu. Un tā izskatās muižnieku kapi, Skaiskalnas baznīca, tas ir katoļu baznīca. Epitāfijas, kas ir arī viena no ļoti svarīgām bēru kultūras sastāvdaļām. Pilsētnieciskā bēru kultūra, kas Jelgavā bija šāda te kapliča Jelgavas kapos, kam gan Mellers bija izdalījis pats savus zemes gabalu, kas bija blakus baznīcai. Viņš bija viens no bagātākajiem Jelgavas pilsētniekiem. Tā, paldies par uzmanību.